Dziesmu sākos piedalīsies 87 diasporas kolektīvi. To vidū 12 būs no ASV, 5 no Austrālijas, 2 no Brazīlijas, būs kolektīvi arī no Japānas un no Ukrainas, bet visvairāk, protams, no Eiropas. Ilze Nagla, viena no tiem ģimeņu kori Staro, satika Strasbūrā. Tautas tērpi un ziedu vainagi, kas Latvijā ap Jāņu un Dziesmasvētku laiku ir ierasta lieta, te Eiropas padomē Strasbūrā uz kostīmoto un uzvalkoto fona izceļas īpaši. Un izrādās, ceļš uz to nav bijis rozēm kaisīts netiešā nepārnestā nozīmē. Kā ir ārzemēs dzīvojot tik pie šiem krašņajiem vainagiem? Nav vienkārši, ir vakar arī es gāju lasīt ziedus priekš vainagi ir mans vīrs, mēs kopā ar vīru tad gājām, un viņš man šveicis pilsonis, viņš man saka, es paiešu 100 metrus tālāk, ir, kad tu lauzīsi to ozolu zarus, man ir kauns, ka tu lauzi zarus un lasi ziediņus pa grāvmalēm vai ceļmalēm. Diasporas korim gatavošanās dziesmasvētkiem notiek citādākā ritmā nekā koriem Latvijā. Te mēģinājumi notiek reizi mēnesī, un uz tiem Strasbūrā sabrauc dziedātāji gan no Vācijas, Francijas, Luksemburgas un Šveices, bet diriģente katru mēnesi brauc no Latvijas. Dažreiz mūsu mēģinājumi ir pat 2 dienas, jo mēs tiešām cenšamies maksimāli izmantot to laiku, kuru viņi ir ar mums. Te gan arī atzīst, ka šādā ritmā apgūt dziesmasvētku repertuāru nav bijis viegli, taču latvietības stīga tie vibrē spēcīgāk. Tās dziesmas ir tādas, kas aizskar dvēseli un patiesībā dzīvojot prom no Latvijas. Es domāju, ka mēs to sajūtam vēl vairāk. Man šķiet, ka dziesmasvētki ir tik brīnišķīgs piemērs, ko rādīt par latviešu kultūru arī mūsu ģimenes locekļiem, kas nav latvieši. Viņams ir mans vīrs vienmēr ir sajūsmā par to, kā viņš redz, cik organizēti mēs esam, kā mēs gatavojamies. Arī, kad mēs piedalījāmies dziesmasvētkos Eslingenā, viņš nevarēja noticēt, viņš nekad nebija redzējis tik daudz cilvēku dziedam vienkopus. Un tāda sajūta, kad tu dziedi kopā ar visiem citiem, ka it kā tu būtu viena daļa no vienā lielā, foršā, skaistā organismā. Un arī daļa no vienas lielas ģimenes. Kaut gan es neesmu latvietis, es esmu no Anglijas, bet es iemācījos runāt un dziedāt latviski. Man liekas, ka mēs to visu izjūtam stipri dziļāk, jo ikdienā mēs nedzīvojam Latvijā, un tad, kad mēs aizbraucam, mēs esam uz pilnu klapi. Latvijā iekšā visi ar savu sirdi un dvēseli. Ilze Nagla, Olafs Peršavic, Latvijas televīzija, no Strasbūras, Francijā.